jaunās vienotības reitingi ir tiešām ļoti izcili. Vispopulārākā partija Latvijā ar lielu atstarpi pret pārējām. Un šie reitingi tiešām ir godīgi un nemaz nav sashēmoti. Un to mēs varam ļoti viegli arī pārbaudīt, vienkārši ieskatoties vietnē Social Blade, un konstatējot, ka nu, vienotību skatas daudzi, daudzi cilvēki, tiešām tūkstošiem, desmitiem tūkstoši, jā, reku, redzam, piemēram, 7. augustā 7 jauni video skatījumi, jā, nu, tūkstoši, jā, un nevarētu teikt, ka vienotībai tas viss viņu YouTube kanāls ir mazsvarīgs, jā, jo viņiem galu galā ir vairāk kā miljons skatījumi, un šie skatījumi, ja, protams, ir nākuši no reklāmas kampaņām, caur kuru kārtīgu naudiņu maksājot, var tikt pie milzīga skaita skatījumu. Tā kā vienotība ir tāds autentisks, populārs spēks, tie skaitļi tiešām to atspoguļo, ja, pēdējās laikā viņiem vidēji dienā bija 14 jauni skatījumi, nu tiešām lielās tautas masas skatījās viņus, un mēs redzam arī apskatot tos jaunos video skatījumus pa nedēļai, ka viņi tagad ir uz tāda baigākā zirga, jo viņiem tagad, pēdējā laikā tieši ir tāda ļoti, ļoti aktīva nedēļa bijusi līdz 19. augustam, kur viņi faktiski visus pēdējā laika rekordus ir pārvarējuši nedēļas laikā vairāk kā 200 skatījumu. Tā kā es domāju, tiešām, ir autentiska popularitāte vienotībai, to nevar apšaubīt, un, protams, arī ir ļoti daudz caurskatamības no reitingu veicējiem, no faktum, viņiem pat ir tāda sadaļa ar metodoloģiju. Un šeit mēs varam visādas detaļas uzzināt, visādas, pirmkārt jau, cik maksā. Nu, te kaut kur tekstā ir, nav, nu, bet noteikti citas detaļas, te mēs atradīsim. Bet cik maksā viņiem par tādām aptaujām, to mēs diemžēl nezinām, bet savādāk ļoti caurskatāms kantors, ļoti caurskatāms, reku viņi stāsta, ka reprezentativitātes nodrošināšanā aptaujā iegūtie dati tiek svērti un statistiski izlīdzināti. Nu, vajag. Protams, vienmēr statistiskā kļūda ir, un viņi arī ir atklāti, ka viņi to dara, un arī atklāja, kādi ir tie faktori, kuriem viņi izlīdzina tās iegūtās informācijas kopumu. Bet kur? Atkal tomēr nebūs caurskatamība. Tātad viņi nestāsta, cik viņiem maksā. Faktum veids arī pētījums par iedzīvotāju elektorālo uzvedību, un arī šo pētījumu rezultāti tiek izmantoti, lai tie aptaujā iegūtie dati varētu tikt adekvāti svērti un statistiski izlīdzināti. Protams, atkal tāda maza nelaimīte, maza, nu, kam negadās ne vārda par to, kādi ir šie dati un kā konkrēti tie iegūtie dati tiek svērti. Un šeit faktum faktiski arī jau godīgi pasaka, ka, nu, varbūt atbilstoši viņu metodikai būtu pilnīgi godīgi, precīzi un pareizi, ja vienai partijai tas nobalsojušo skaits tiktu sareizināts ar kaut kādu tūkstoti, ja, un otrajā ar kaut kādu 0,1 vai 0,01 faktoru. Ja. Un tad arī mēs redzam, ka šie autentiskie dati, šie vienotības reitingi ir tiešām patējies, jo, ja pāris cilvēku nobalso pa vienotību, bet ja tu tos pāris cilvēkus tad sareizini tur ar kaut kādiem simtiem, jā, tad, protams, tiešām rodas iespaids, ka ir vairāk kā 20% atbalsts vienotībai. Un šis faktum kantors ir tāds ļoti godīgs un taisnīgs, jo viņi arī atklāja to, kādi tad ir tie aptaujā iegūtie dati. Jā, viņi tos datus vērtē, bet tad viņi atklāja. Vai,
Vai nē, tomēr atkal iegūtos datus viņi neatklāja. Arī šie ir nezin kādu iemeslu dēļ slepeni, tātad ļoti uzticams, godīgs, taisnīgs kantors. To mēs redzam, ja mēs paskatāmies Social Blade jaunās vienotības YouTube kanāla statistika. Mēs varam arī uzmest aci uz vienotības kanāla statistiku. Tai pašā vietnē tur ainava ir līdzīga, jo jaunā vienotība jau vispār ir partiju apvienība, un daļa no šīs partiju apvienības ir vienotība, faktiski tā galvenā visu nastu nesošā daļa, jo nu, vārds, partiju apvienības vārds jau satur vienotības vārdu sevī. Un, nu, tiešām var konstatēt, ka Latvijā masu medijos izskan tāda godīga, krietna informācija, un žurnālisti tiešām tādi kritiski, analītiski un taisnīgi un nemaz neietekmēti, jo viņi visus šos metodikas slēpšanas izgājienus, protams, skaļi piemin, ļoti izceļ un aicina cilvēkus bažīties pa faktum piedāvātajiem datiem. Žurnālisti, nu tādi tiešām ļoti, ļoti uzticami un ar asu kritiski analītisko prātu jau viņi arī pārbauda citās vietnēs, vai tā tiešām varētu būt. Viņi pārbauda to datu autentiskumu un jā, tik tiešām viņi var iet vietnē kā Social Blade un konstatēt, jā, vienotībai ir nedēļas, kad mazāk par 50 skatījumiem ir kanāla, bet ir arī tagad viena nedēļa, kur viņi baigi izrāvās, vairāk par 200. Un tieši pirms vēlēšanām vienotība ļoti tādā slīpā uz augšu tēmētā trajektorijā attīstas pilnīgi nekādu jautājumu par to. Un, nu, jā, tas faktors, tas statistiskais faktors, ko viss tas tiek izlīdzināts, nu, viņš varbūt ir tur kaut kādos simtos. Jā, varbūt tikai pāris cilvēku vienosību nobalso. Bet, kad sareiķina ar to faktoru, 20 plus procentos atbalsta jomā, vienkārši vajag to faktoru pareizi paņemt, jā. Un, nu, to viņi tā godīgi vienmēr atklāja, ka tas faktors laikam tāds ir, vai tomēr ne? Vai tomēr visos rakstos un raidījumos pa partiju reitingiem nekur nevienā vietā neviens žurnālists tik godīgs un tik krietns nepiemin visas šīs necaurskatamības, visas šīs jocīgās sakritības un faktiski YouTube kanālā novērojamu ainavu, kas ir gluši pretēja faktum piedāvātajiem stāstam. Paldies, ka skatījāties šo ironiski parodējošo jaunās vienotības reitingu rezultātu uzslavēšanu.